Labdien visiem! Labdien klātesošajiem! Labdien! Labdien. Dārgajiem Facebook klausītājiem un skatītājiem! Šodien mēs parunāsim par tādu tēmu kā vecums un vēl labāk tēma jaunība, es domāju. Droši vien, ka ļoti daudziem ir šis jautājums aktuāls, tāpēc mēs izvēlējāmies šo tēmu. Un es domāju, ka būs interesanti paklausīties, ko tad runā zinātne, ko piedāvā Koraļu klubs, kā mēs varam risināt šo jautājumu. Vecums. Ja tā vienā vārdā, tad vecums ir principā destruktīvs obaltums. Principā nepilnvērtīga obaltuma struktūra. Tas var būt gan orgānu sistēmu līmenī, gan orgānu līmenī, gan šūnu līmenī, gan fermentu līmenī, gan transportu formu, gan DNS un tā tālāk. Principā izmaiņas pirmās notiek tad, kad trūkst līdzsvars, jeb izzūd līdzsvars starp anabolismu un katabolismu. Tas nozīmē starp atjaunošanās procesiem un noārdīšanās procesiem. Un kas tad ir jaunības struktūra? Ja pilnvērtīga struktūra. Tā ir tāda struktūra, kas principā simtprocentīgi var izpildīt noteikto funkciju. Ja, un katrā orgānā tā struktūra viņa ir savādāka. Un, tiksim, lai vieglāk būtu saprast, paņemsim kā piemēru ādu. Tieši dermu, kā tad viņa pēc struktūras, teiksim, izskatās. Tad, kad mēs piedzimstam, tad tā struktūra ir tāda, kad 80% dermas struktūra veido retikulārie audi, jeb kolagēns. Ja, un tas ir tāds kolagēns, kas piesaista ūdeni, tas ir elastīgs, ja, kas piedod apjomu, ja, piesaista ūdeni, jā, mitrina, un 20% tas ir fibrozais kolagēns, jā, kas ir kā, tad šī attiecība mainās. Tad rodās 80% fibrozais kolagēns, jā, kas ir striķis, un 20% mēram retikulārais kolagēns. Jā. Tātad struktūra ir samainījusies. Un kā tas vizuāli izskatās? Tas izskatās kā krūkas, ja, un sejas ovāla izmaiņas. Neko skaisti nav. Ne? Labāk, lai nenotiek tā. Jā, nu, tāpēc, tā kā ļoti, nu, mums tā ļoti negribās te daudziem. Jā, negribās. Tad mēs tā meklējam ceļus, kā tad to varētu visu risināt, vai ne? Jā. Un tad jautājums ir tāds. Ko tad darīt? Ja? Teiksim, lai atjaunošanās procesus tā kā uzturētu, ja, kas mums ir vajadzīgs? Pirmais tā ir šūnu revitalizācija. Ja? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē šūnai piedot visu dzīvībai nepieciešamo, ja, lai tā varētu tiksim, veidot enerģiju. Ja, un lai būtu nodrošināti pilnvērtīgi vielmaiņas procesi. Kas vēl mums vajadzētu? Ja, mums ir jānodrošina, lai šūna pareizi vienmēr diferencētos. Ja? Jo mēs zinām, kad šūna, teiksim, attīstās, ja, viņa iziet stadijas. Vienalga, vai tad tie kaut kādi asiņas ķermeņi, vai eritrocīti, vai leikocīti, vai trombocīti, ja? Prādu būs vienkāršāk varbūt paskaidrot, kad, piemēram, no, nu, ir epidermā, ir vispār kā vajadzīga epiderma, ja, epiderma, lai veidotu raga šūnas, ja, lai to raga kārtu, aizsar kārtu veidotu. Ja. Tāpēc, lai mēs dabūtu tās raga šūnas, arī tiksim, šūnas iziet noteiktu stadiju, ja, no keratinocītiem, ja, sākumā, teiksim, ir pavisam cita, ja, pēc tam viņa, teiksim, zaudē organēlus, ja, pēc tam ieaug, nevis ieaug, bet
izveidojās tur ragviela, ja, un pamazām viņi veidojās kā raga šūna, ja, viņi iziet, teiksim, noteiktas stadijas. Un ja kaut kādā stadijā, teiksim, notiek kaut kāds bloks, ja, un neveidojās kaut kas, ja, un principā tā ir onkoloģija. Ja. Tāpēc mums ir šie procesi jānodrošina, lai šūnas, ja, kā, teiksim, pēc likuma etopēdīgi veidotos, ja, līdz galam. Izveidotos par to, kas viņai ir jābūt. Tālāk, kas mums ir jāatjānošanās? Mums ir jārada pareiza struktūra, ja? Tātad restruktūrizācija, par ko jau mēs runājām, ja? Kad struktūrai jābūt ir pareizai, lai viņa varētu pildīt savas funkcijas. Par piemēru, arī āda, lai vienāk saprotams, ādai arī ir, tiksim, sava struktūra, piemēram, epidermai. Ja, teiksim, ir dzīvo šūnu slānis, es domāju, ka zīmēt nevajag, ne? Dzīvo šūnu slānis, ja, un ir raga slānis. Piemēram, ultravioleto staru ietekmē, daudzi varbūt arī sev novērojuši, ja, kad āda paliek sausa, raupja, ja, tas nozīmē, kad raga kārta ir izaugusi liela, ja, un, teiksim, dzīvo šūnu slānis, ja, ir varbūt palicis mazāk, teiksim, tā attiecība, ir zudus. Un līdz ar to tāda, teiksim, āda, ja, nevar aizturēt vairs, teiksim, ūdeni, piesaistīt ūdeni, ja, un ir traucēta barjera, ja. Līdz ar to visi procesi ādā ir atkal traucēti. Tikai tāpēc, kad ir izmaiņas struktūrā. Tāpēc mums ir jādodarbojas ar pareizas struktūras izveidošanu. Tas arī attiecās arī jebkurā orgānā, asinsvadā, nu, da jebkur. Un kas mums vēl jānodrošina? Mums ir jāpagarina šūnas dzīves ilgums. Jo cik reizes šūna var dalīties, ja, tas ir mums noteikts, ja, tas ir ierobežots. Tāpēc mums ir jāsaglabā tik, cik viņai, tiksim, šūna var kalpot ilgi, ja, tik viņu pēc iespējas ilgāk ir jāsaglabā. Ja. Tātad jāsargā, tiksim, jāpabaro tur un tātad tīri piri. Tāpēc neļaut viņai priekšlaicīgi iet bojā. Jā, jo mēs esam programma, un to nosaka hromosomu galā telomēras, kas ir tādi, tā kā štociņu veida izaugumi, jā, un katru reizi, kā šūna dalās, tā tiek samazināts telomēras garums, ja, un kamēr telomēra beidzās, beidzās arī viss, ja. Protams, katrai audu šūnai ir saustas termiņš, nevis termiņš, bet reizes, cik viņa spēja dalīties, ja. Tāpēc vienmēr mums viss ir jāsaglabā, jāsamīlē. Tā. Kas attiecās par noārdīšanās procesiem, jeb katabolismu procesiem, tur mums jāpievērš uzmanība ir pie tā, lai saglabātu savu antioksidatīvo sistēmu, un kas mums arī nodrošina cīņu ar brīvajiem radikāļiem, kas principā arī ir, ir viens no iemesliem, kāpēc mēs novecojam. Ja? Vēl pie noārdīšanās procesiem mums ir jāpievērš uzmanību fermentatīvajai sistēmai un arī viņu jāmēģina, mēs nevaram tā pateikt, mēģināt, nu, darīt tā, ja, bet kaut kādā veidā kontrolēt, lai viņa, teiksim, fermentatīvā sistēma mums neradītu kaut kādus agresīvus, tiksim, bojājumus, tiksim, lai viņa nedarītu to, kas viņai nav jādara, ja? Tas attiecās, piemēram, kā ādā, tiksim, vai vienalga ulbatuma struktūras, vai tas ir kolagēns vai elastīns, ja, piemēram, tas arī var būt jebkur, ja? Kad mums normāli ir, kad vecā, tiksim, šķiedra kaut kāda kolagēna, kad viņa jau ir nokalpojusi, ja, viņu sadala fermenti, lai varētu veidoties jaunas struktūras. Bet šie fermenti kaut kādu iemeslu dēļ, un mēs pat zinām kādu iemeslu dēļ, ja,
vienkārši nekontrolēti sāk ēst pilnvērtīgas, kaut kā tikko dzimušas kolagēna šķiedras, ja, un līdz ar to mums neveidojās struktūra, ja. Tāpēc šī fermentīvā sistēma ir ļoti svarīga. Tad ir tāds process kā glikācijas process, kur cukurs arī savienojās ar olbaltu vielu struktūrām un veido nešķīstošus savienojumus, kas arī aizņem vietu, ja, un rada nepareizu nekvalitīvu struktūru. Ja? Tie ir tādi momenti, kas, kur ir jāpievērš uzmanību. Un, lai, tiksim, saglabātu, tiksim, šūnas jaunību, pašas jaunību, mums, principā, galvenais priekšnosacījums ir, ka mums organismam jāpievērš uzmanību ir katru dienu. Ja, mums jāskatās, kādi mums ir ieradumi, ko mēs varam dot savam organismam, nevis tikai ņemt. Ja? Un, vienīgais ceļš, man liekas, ir tikai katru dienu, ja? Nu, tiksim, sev, nu, pirmkārt, jāiegūst zināšanas par to, ja? Un vienkārši izstrādāt sev ieradumus, kā, teiksim, palīdzēt organismam. Ja? Un tā ir vienīgā iespēja, nevis... teiksim, reizi 5 gados profilaktiski kaut ko izdarīt, ja? Bet visus 5 gadus iet uz kincīti un liet sev kolu ar šitiem te skaistījiem popkorniem. Es to iestādu vispār tā saucu, nu, kuru var galina cilvēkus, ja, patīkamā gaisotnē atmosfērā. Tā klausā. Jā. Nu, kaut kā tā. Vai arī vēl viens variants ir pie tevīm vērsties, vai ne? Nu, kamēr cilvēks iegūst zināšanas, viņš jau nomirš. Tur iedomājas tik daudz zināt, cik tu. Priekš tam ir nutricēlā. Viņam ir pirmkārt ir jāsaņemās vispār, lai atnāk. Tas, man liekas, jau ir liels tāds, nu, solis. Jā. Nu, un principā, lai mūsu struktūra būtu jauna, ir jābūt noteiktai videi, kur, teiksim, tā struktūra varētu attīstīties, vai ne? Un kas tad ir vajadzīgs, lai nodrošinātu mums šādu vidi? Pirmkārt, tas ir ūdens. Tas ir vienkārši, priekš manis tas ir vispār viss. Ja, jo par cik mēs sastāvam no 70% ūdens, tad vispār, nu, kā var neaizdomāties, jo, ka ūdenim ir liela nozīme mūsu dzīvē. Jo, principā, viņš dara visu. Ja? Protams, ir svarīgi ne tikai vienkārši dzert, bet arī pietiekoši dzert, jo ļoti daudzi vienkārši nedadzer ūdeni. Ja? Un tam jābūt, katram tas kopējais daudzums ir individuāls, ja? Ir jāpareizina savu kopējā, nevis kopējā, bet sava ķermeņa masa, kaimiņa kopējiem ķermeņiem masa, abi sava ķermeņa masa, reiz 30 ml. Ja? Un tad jūs dabūsiet to kopējo daudzumu, kas jums ir jāizdzer diennaktī. Un kā vēl jādzer, to mēs varbūt pēc tam pastāstīsim. Jo tas arī ir svarīgi. Protams, dzert arī ir svarīgi biopieejamu ūdeni, ja? Nederēs jebkurš ūdens, ja? Vai tas būs, tiksim, no krāna, ja? Ar sanitāru higieniskām normām, ja? Atbilstošais, vai, tiksim, jūras ūdens droši vien nederēs, ja? Destilēts ūdens nederēs, ja? Tāpēc it kā formula ir viena, ja, bet ūdens ir tik dažāds, ja, ka mēs pat nevaram iedomāties, cik ir ļoti lielas atšķirības starp vienu vai otru ūdeni. Ja. Tāpēc viņam ir jābūt biopieejamam tādam pašam, kāds ir mūsu organismā. Jo mēs atstāvam no ūdens, kas mums ir arī noteiktos fizikāli ķīmiskos parametros un arī bioloģiskos. Ko tad ūdens dara, ja? Ūdens dara praktiski visu, ja? Pirmkārt, izšķīst barības vielas, ne? Otrkārt, tas ir antioksidants, ja? Viņš piedalās enerģētiskos procesos.
Ūdens izveda mūsu metabolismu un vilmaiņus gala produktus, jeb gremošanas sistēmas gala produktus. Ūdens ir vajadzīgs fermentiem, jo tie ir visi hidrofīli. Fermenti visi hidrofīli, viņiem visiem patīk ūdens. Ja bez ūdens klātbūtnes neviens bioķīmiskais process nu, mūsu organismā vienkārši nenotiek. Ja? Un vienmēr ir svarīgi, vai mūsu šūna ir padzērusies, ja? Vai viņa ir visu laiku kaut kādā izslāpušā sausā stāvoklī. Ja? Un tāpēc mēs vienmēr varam noteikt, vai mūsu organismā principā pietiek ūdens vai nepietiek. Ja? Nu, pēc savā ārējā izskata. Kad mums sākās pirmās krūciņas, tas nozīmē, ka mums jau trūkst ūdens. Ja, jo, principā, kas ir iekšā, tas ir arī ārā. Ja, ja mums, piemēram, šūna ja, ir piepildīta ar ūdeni, tad, ja, tad kaut kur, nu, tad, kad sākās tās krūciņas, tad jau viņa arī šitādas sākās, un šitāda te rodās. Un mazāk. Nu, mazāk, es vienkārši nemāku tik labi zīmēt. Ja, un pa daudz, kad ir ūdens, nu, arī nav labi, ja, tad viņi var pārspraukt. Tā var būt tā. Protams. Protams. Iedzeriet destilētu ūdeni. Tā, tā kādai videi ir jābūt. Tieksim, viens no parametriem bija ūdens, ja, otrais ir, kad tai videi jābūt sārmainam. Principā cilvēks ir tas smuks nosaukums alkofīls. Viņš nav nekāds. To mēs zinām, to ļoti daudz ir ļoti tieši uztvēruši. Ļoti tieši. Viņš nav acidofīls, viņš ir alkofīls. Tas nozīmē ko tieši? Tas nozīmē, ka viņam patīk sārmaina vide. Vai alkofīli saprata savādā? Lielākā daļa noteikti saprata. Jā. Nu jā, varbūt tādā veidā var pievērst uzmanību. Ar līdzīgiem vārdiem. Jā, tāpēc sārmainu vide ir tā, kurā strādā mūsu fermenti. Praktiski visi fermenti, viņiem patīk sārmaina vide un visi šķidrumi. Visur organismā pH ir apmēram vidēji 7,4. Jā, stabili vienmēr ir konstanti. Plus, mīnus, uz ļoti maza robeža ir asinis, kuras organismas vienmēr noturēs, ja? Pārējais, nu, tur, kā saka, ir visādas noslieces uz vienu vai otru pusi, ja? Un tāpēc mums nestrādā mūsu fermentatīvā sistēma, ja? un sākās jau tur, principā, problēmas jau pie gremošanas sistēmas, ja? Barības sašķelšanas, ja? Un vienīgā vieta, kur mums ir jābūt skābai vidē, pH, pie, tiksim, barības sagremošanas, tas ir kūņģis, jā, jābūt pH 1 līdz 2. Tad, kad mums ēdiens nav, tad apmēram 3-4. Jā, tā ir vienīgā vieta, kur mums ir skāba vide. Pārējam jābūt visam sārmainam. Tā kā, bet mūsdienās ļoti, ļoti grūti ir ar ēdienu kaut kā nodrošināt to sārmaino vidi, jo praktiski 90% visi ēdieni dod skābu to pH. Un praktiski vienīgais veids, kā mēs varam sārmināt, tas ir ūdens. Atkal ūdens, ja? Viņš dara visu. Dzerot sārmainu ūdeni, mēs varam arī nodrošināt šo vidi. Tālāk, kas ir svarīgi? Svarīgi ir, kad mūsu ķermeņa temperatūra vienmēr ir 36,6. Ja, ja ārpusē ir 36,6, tad iekšpusē apmēram 38. Un arī tādā vidē notiek bioķīmiskie procesi. Ja, viņiem patīk noteikta temperatūra. Ja. Es nerunāju tad, kad cilvēks tur saslimst, jā, tad ieslēdzās citi mehānismi, citi, tiksim, citas vielas, jā, kuras strādā pavisam citā režīmā. Bet ikdienā, jā, tad, kad mums nekas nekaiš, mums ir jābūt konstantai temperatūrai.
Ja vien mums nav arī kaut kādas, teiksim, hormonālas problēmas, jā, un, teiksim, ar imunitāti, vai arī kaut kāda infekcija mums ir iekšā, ja, kas mums dod visu laiku kaut kādu temperatūras paaugstinājumu. Bet, ja mums temperatūra ir pa zemu, ja, tas ir mazāk par 36,6, tas mums tikai liecina, ka mums ir problēmas ar, teiksim, enerģijas ražošanu. Ja, mums trūkst enerģija. Ja, un tas nozīmē, tas jau ir diezgan liels tāds signāls, ja, kad ja enerģijas nav, vielmaiņas procesi, protams, pavisam notiek gausi. Tāpēc temperatūra ir ļoti svarīga, jo 60% enerģijas, ja, organisms, teiksim, novēl temperatūras uzturēšanai. Ja, tas ir diezgan daudz. Ja. Un tas ir vienmēr signāls, kad kaut kas ar energosistēmu mums nav tā. Tāpēc temperatūra arī ir ļoti svarīgs nosacījums. Tāpēc ilgi augstumā un āliņos un peldbaseinos, ja, kad mēs pēc tam nesasildamies, ja, nemaz nav tik labi uzturēties. Īslaicīgi ir, bet ilglaicīgi tas tikai patērē ļoti daudz mums enerģijas un noved pie ātrākas novecošanās organismu. Ja, tā kā tas ir ļoti liels mīts, kad augstumā mēs saglabājamies. Saglabājās augstumā līķi, ja, nevis mēs. Ja. Mums vajadzīgs ir siltums. Mēs esam alkofīli un termofīli. Mums jāiepazīst to īsto dabu. Vienkārši. Nu, pārmērīgs, nē. Līdz, teiksim, ideāli ir 60, jā, jo tur tad izdalās jaunības obaltumvielas, jā, kas sekmē organismu atjaunošanā. Ja mēs ejam pāri 80, tad mēs ejam atkal uz citu pusi. Jā. Tāpēc ir kaut kādi, teiksim, noteikti temperatūri, jā, kas mums ir vajadzīga, jā, un to ir jāzina. Tāpēc cepināties. Noteikti apdedzināt ādu nav tas labākais paņēmiens, ja, kā sevi atjaunināt. Tālāk, kāda vide mums ir vajadzīga? Mums ir vajadzīga vide, kur šūnē pietiek skābeklis. Ja, tātad mums vajadzīgas kaut kādas kustības, ja, elpošana, lai mums ir pilnīgi nodrošināta laba, ja, vai tā ir kaut kāda dziļākā elpošana. Ja. Bet noteikti svaigs gaiss, ja, kur mēs vairāk varam iegūt skābekli un kustības, lai mēs varētu veicināt šķidrumu, pārvietošanos, ja, un kustību, lai mūsu šūnas varētu, teiksim, arī pilnvērtīgi dabūt to skābekli. Tad šūna ir vajadzīgs, protams, vide, kur viņa ir arī pabarota. Ja. Viņai pietiek katru dienu. 22 aminoskābes, ja, 15 mikroelementi, 3 nepiesātinātās taukskābes, fermenti, ja, ko jūs vēl no nosaucam, no ēdam galda. Vitamīnus. Ko den? Vitamīnus. Un vitamīnus, jā, 12. Arī 12 vitamīnus, jā. Mm. Praktiski viss, kas vajadzīgs enerģijas ražošanai, vilmaiņai, jā, būvmateriālam, nu visam, tāpēc, ka mums miljoniem šūnu katru dienu mirst. Un miljonus, vairāku miljonu arī dzimst, nu, tā, no kurienes, nu, mums jau nav ļoti liela krājuma kaut kur, tur, nu, lai varētu, teiksim, dabūt uzreiz uz sitienu, ja? Kaut kādu būvmateriālu, ja? Jāgaida gads, tas ir dzīvē, jāgaida gads, tur tapetes, ja, bet šūni jau negaidīs, viņa liks to, kas viņai ir iekšā, un ja viņa neieliks to, kas viņai vajadzīgs, viņa uztaisīs nepilnvērtīgu savu sienu, ja, piemēram. Nu, tad viņai tā būs arī jādzīvo un jākalpo. Vai viņi nodzīvos ilgi un varēs pildīt savas funkcijas? Tas ir jautājums. Ja? Tāpēc katru dienu mums ir jānodrošina ar visu, ja? Visu nepieciešamo. To, ko viņai vajag. Padzerties, paēst, ja? Siltumiņu, alkofīlo sārmu. Tā kā viņai ir tāds pats cilvēks, kā mēs, saproties šūnu. Viņai neko savādāk tur nevajag, ja? Viņai laimi, milstību, visu to pašu vajag. Bez tā... Mēs sastāvam no tām šūnām.
Nu jā, bet daži jau domā, ka tas ir kaut kas cits. Ka tas ir jā un par to un stāsts. Daudz jau nu mazliet zinu, ka viņiem tādas šūnas ir un ka viņām vajag ēst. Nu jā, kad viņš jau sevī to, teiksim, kultivē savu dzīvesveidu, kā viņš, kādu viņš piekopi. Jā. Kad nu, mūsu laikā tomēr vairāk patērētāja biedrība jā, ir asociācija nekā, teiksim, dot savam ķermenim. Jā. Mēs tikai ņemam, it kā tās rezerves nekad nebeigtos. Tas būtu mūžīgi. Ja arī viņš vienkārši cilvēks ir ieprogrammēts tā, ka viņš pieņem to, ka viņš būs vecs, jā. Es nezinu, ko viņš tur... Man savādāk programma, es nezinu. Nemāk izskaidro. Tālāk, kādai videi jābūt? Videi jābūt tīrai un kārtīgai, jā, bez putekļiem, bez visādiem mēsliem. Tātad katru dienu no šūnas ir jāizvada metabolismu gala produkti, ja, to, ko šūna ir sagramojusi, ja, vienmēr ir pie jebkuras bioķīmiskas reakcijas, ja, ir atkritumi, vai tā ir enerģijas ražošana, ja, vai kaut kādu citu, ja, šūnai ir atkritumi, un viņai ir jāizvada katru dienu ārā, un no organismu ārā, ne tikai no šūnas, ja, un nav jāatliekas nekur ne sāļu veidā, ja, tiksim, ne celulīta veidā, ne, kaut kur starp skriemeļiem jāiebāž, jā, tur bez tam lai krikšķu, jā, tā, vai ceļos kaut kur jāielie. Jā. Katru dienu ļaut viņai, teiksim, izvadīt, jā, gan šķidrā veidā, gan bišķi savādākā veidā. Cietākā veidā. Tā kā katru dienu ir, kā saka, fizioloģiskās vajadzības ir jānodrošina mūsu šūnai. Jā, un nevajag arī, teiksim, piesārņot, jā, bāstai mutē visu pēc kārtas, jā, un, teiksim, piesārņot, jo tie ir tur, kur mēs nepiesārņojam, vai ne? Vieglāk ir tad to tīrību uzturēt nekā, kā saka, sadzerties kolu, arī skaidiet uz kiņci atkal, vai ne? Un jūs pat nevarat iedomāties, kā organisms ar to visu cīnās. Ka to bioķīmiski tā te visu izskaito, tad tur ir. Tāpēc man nekad negribas ar skolu dzert. Jūs varētu pastāstīt priekš tiem, kas dzer. Labi, pastāstīšu, lai atnāk pie manī. Rakstiet ritai. Jā. Nu, ja tikai, teiksim, mēs paši kaut ko, teiksim, piesārņotu, ja, neizvadītu, bet mums vēl arī ir tādi, ko neaicināt iemītnieki, ja, kas arī piesārņo mūsu vidi, ēd mūsu produktus, zog mūsu enerģiju, ja, un arī savas fizioloģiskās vajadzības atstāja, ja, tur gala, metabolismu gala produktus, ja, un tie ir tās pašas baktērijas, ja, tārpi un vīrusi un sēnītes, nu, vīrus varbūt neatstāja, ja, bet, nu, no tām šūnām, ko viņi bojā, ja, arī veidojās visādi toksīni. Un tāpēc sēnītes pieminēja, tātad arī ar to mums ir vienmēr jānodrošina, ja, lai mūsu organismā nedzīvot arī šādi ciemiņi, kas ievieš arī nekārtības. Var teikt, paralēlā pasaule mūsu organismā. Tātad vēl, kas ir vajadzīgs, lai mūsu organismā nebūtu iekaisumi. Iekaisumi ir tie, kas pātrina mūsu novecošanās procesu. Iekaisumi var būt četru veidu. Viens, kas saistībā ar asinsvadiem, jā, vai asinsrites traucējumiem. Otrais, tas var būt neirogēnas dabas iekaisums, jā, saistīts ar nu, neiroreceptoriem vai neiromediatoriem, jā, tām pašām mūsu emocijām arī. Trešais ir ko izraisa infekcija, ja, piemēram, baktērijas. Un ceturtais ir imunoloģiskais iekaisums, ja, ko rada alerģiskās reakcijas autoimūnās, ja, antivielu antigēnu kompleks, ja, kas bojā mūsu audus un rada problēmas. Un iekaisums ir tā lieta, kas arī izraisa kas novāja mūsu jau antioksidatīvo sistēmu mūsu pašu, ja, un rada brīvo radikāļus, ja, kas novada arī
pie energosistēmas apgādes traucējumiem, ja, tā kā viss tas process ir ļoti saistīts. Tāpēc, ja ir iekaisumi, mēs pat nezinām, vai mums ir iekaisumi, jo mēs jau sevi iekšā nevaram ielīst. Ja, tāpēc vienmēr profilaktiski kaut vai mēs to daram, ja, ar saviem korāļu produktiem, tāpēc es viņus ļoti mīlu, ka tur var izdarīt principā visu. Ja. Pat nezinot, ja, nu, profilaktiski izdaram un mirs, ja, jo pat uz sejas nekad nevar redzēt, nu, var redzēt, ja, bet nevienmēr, ja, kad šūnā ir iekaisums, ja, to nevar redzēt, ja, teiksim, mēs varam asinsvadu iekaisumu redzēt, nu, kad ir, ja, kaut kādas tādas reakcijas, bet dažreiz arī to nevar nemaz redzēt, ja, un šūnās ir iekaisums. Var arī būt pastāstīt, kā viņu var redzēt? Tieši uz ādas. Nu, kā tā viņš varētu izpausties? Nu, piemēram, jau ir apsārtums, jā. Apsārtums vienmēr liecina par iekaisumu, pietūkums, jā. Piemēram, kam ir problēmas ar asinsvadiem, jā, nu, viņiem ļoti bieži ir šīs reakcijas, jā, tāpēc, kad viņiem pirmkārt ir asinsvadu pašu problēmas, jā. Tas nozīmē, kad viņiem, piemēram, kaut vai pie kaut kādās, nu, piekarsušās telpās, ja, vai kaut ko karstu mēs apā, nu, piemēram, pie perozācijā, ja, vienalga, vai pie kuperozes. Viņiem izveidojas tāda situācija, kad asinsvadi, viņi paplašinās, ja, un izveido baigi lielos caurumus, ja, un viņi tos mehānismus iedarbina tādus, kad iziet bioloģiski aktīvās vielas, ja, un rada, teiksim, šūnās, ja, to sausumu, iekaisumu, brīvos radikāļus, tad atkal, kā saka, atkal iekaisums, ja, un iet tas aburtais loks. Ja. Tie, kam ir tiem ir vairāk, bet kam nav piemēram problēmas ar asinsvadiem, viņiem nevar redzēt. Ja. To var, teiksim, saprast, kad, teiksim, mazgājās varbūt ar ūdeni, kad ir barjeras funkcijas, teiksim, traucējumi. Ja. Jo, kad ir traucēta barjera ādas, ja, tad vienalga kaut jebkurš kairinātais, kaut vai ūdens, ja, mazgājām, uzreiz parādās apsārtums. Ja, vai, teiksim, pēkšņi parādās kaut kādi pleķi. Ja. Tas nozīmē, ka visas vielas iet pa taisno, ja, un rada šīs problēmas. Tikai tāpēc, ka barjera nav sakārtota. Bet tas ir, teiksim, iemesls ir barjera šeit, ja, bet rada problēmas dziļākos slāņos. Ja. Bet nu, tās ir visas ādas, ja? Locītavu sāpju, troši. Nu, jā, jā, nu, iekaisums pavada visu, mioms, jā, nu, nu mioms varbūt nav iekaisu, bet tās ir, teiksim, savādākas, jā. Bet vienmēr varbūt sākums, sākums, jā, ne, nu, tur es tev pat jau ģenēze katrā gadījumā ir jāskat atsevišķi, jā, bet, teiksim, nu, kaut vai, nu, antigēnu, antivielu kompleks, jā, teiksim, vai pie streptokoku, stafilokoku saslimšām, pēc angīnām, jā, nu, ļoti bieži, teiksim, pie tās, kas mums bija tās vērcēm, bija saistīt laimes slimības, jā, tur locītavām, tā kā, un asinsvadiem nosēžās, jā. Respektīvi, visas slimības ir iekaisuma procesa. Nu, praktiski. Jā, tā mēs varētu teikt. Praktiski, jā, es tā uzreiz 100% tev tā nepateikšu, ka visas, jā, bet, nu, lielākā daļa, jā. Tāpēc ir ļoti svarīgi likvidēt vienmēr cēloni, lai likvidētu iekaisumu. Ja? Protams, ir cilvēki, kam ir, varbūt jau, es nevaru teikt, vai iedzimtas kaut kādas, bet, nu, teiksim, katram tā struktūra bišķiņa atšķirās, arī tās bioķīmiskās reakcijas, it kā mēs vienādi, ja? Bet dažiem ir, kam kaut kas iztrūkst. Ja? Un kaut vai kaut kas pastiprinās kaut kāda uzreiz uz vienu kairinātāju, ja? Kaut kādu imunoloģiskā reakcija, viņa ir straujāka, ja, bet, nu, to es saku, savedot kārtību arī var regulēt, ja, ja viņi tiešām nav stipri, nu, ar gēnu noteikti, ja, ka vienkārši viņam kaut kas tāds tur iztrūkst, nav tāda fermente, ja, pie tādas situācijas. Tas iznemaz nav tik bieži, mums vienkārši vairāk piesienās, kad nevar uzstādīt diagnozi, ja, tad vienmēr, nu, tas jums ir iedzimts vai tur jums tur nav tas un tas, jā, bet to jau nevar tik viegli izpētīt. Tas mums viss ir alerģijas, jā, tas populārās alerģijas, kas ir tik ļoti populārās, jā, un alerģijas jau, uzskata kaut kādā mērā, nu, par nevainīgām, nu, nu, alerģijas jau, viņas, nu, viņas jau sākās kuņģu zarnu traktā, kad arī bet tur ir šajās iekaisums, jā, tur ir tūska, jā, zarnu sieniņā,
uzbriest, jā, tad, kad viņi atiet, tie caurumi paliek lielāki, jā, un iet atkal tas, kas nebūtu jāiet no kūņa zarnu traktu. Vai arī, tiksim, fermentatīvi, tiksim, traucējumi, jā, kad nelīdz galam, jā, vai, tiksim, nepietiekoši tiek no aizkūņa izdalīts ferments, vai no, tiksim, no citu dienas, jā. Kad barība netiek līdz galam sašķeļ, ja mums līdz monomēram ir jāsašķeļās, ja, kaut arī nu, dimēri ieiet asinīs, bet fermentam jāiet līdzi, ja, un tur līdz galam ir jāsašķeļ, un ja viņš, teiksim, kaut kādos dimēros vai trimēros tur ieiet iekšā, vienalga, vai tā ir ogļhidrātu, vilmaņu vai obaltumu, ja, vai tauku, ja, viss ir jāsašķeļ līdz monomēram, ja, un līdz ar to, ja ir lielāki gabali, tas var izraisīt, teiksim, teiksim, kaut kādu atbildes reakciju, ja, no imunitātes puses. Ja, tikpat labi tās var būt autoimmunās slimības, ja, vai tie var būt kaut kādi, teiksim, tie antigēnu, antivielu kompleksu bojājumi, ja, vienalga, kurā orgāna asins varbūt. Tā kā tā, iekaisums ir ļoti, teiksim, tāds viens no galvenajiem iemesliem, ja, un faktoriem, kas mums, kam ir jāpievērš uzmanība. Tāpēc līdz galam vienmēr, kaut arī pēc antibiotikiem ārstēta slimība, mums ir viņas jānovad līdz galam. Jā, bet līdz galam mēs nezinām, ko tas nozīmē, jā, tāpēc, kad nu, mēs esam izdzeram antibiotiku kursu, un viss ar to arī beidzās, jā, it kā mēs esam veseli. A, kur tā rehabilitācija, jā? Pēc, teiksim, salausta kaulu, mums vienmēr ir rehabilitācija. Mēs, kad tad, kad izdzeram antibiotikas, pabeidzam dzert, tad tikai visas problēmas sākās. To mēs neapzināmies, ja, cik liels problēmas sākās. Jā, kamēr jauns organisms, nu, viņš jau to nejūt, ja, to jau, teiksim, vecāks paliek, jo tā, nu, ja paliek grūtāk, jo tu vairāk zāles lieto, jo tu vispār paliek grūtāk. Tad tu vienkārši jau saburtajā lokā sāc ārstēties, nu. Līdz mūža galam. Un kad tad pilnvērtīgi dzīvosim? Labi, tā. Par vidu. Par, vēl parunāsim. Kas tad vēl būtu svarīgi? Svarīgi būtu, lai darbotos visu mūsu kanāliņu sistēmas. Jā, nu, ko mēs vairāk pazīstam, tas ir nātrija kālija sūknis, kālu. Kalcija magnīja sūknis, ja, viņš varbūt gan šūnā gada, gan nervu pie mediātoru izdales, ja, tur, nu, tenīs neironu sinapsēs, gan asinsvados, nu, tā jebkur. Jo tā ir, tiksim, kanāliņi, pa kuriem viss kaut kas iet iekšā un turien iet ārā. Tas ir svarīgi, ja, kad mums ir ieeja un izeja, ja, un ir impulsu pārvada, ja, noteikta. Tas mums ir svarīgi nodrošināt, jo līdz ko, teiksim, nervu sistēma impulsu pārvada mums nebūs, vai viņa būs kaut kāda nepareiza, ja, kas dos mums nepareiza informācija, ja, mums vielmaiņas procesi, nu, kā saka, arī apstāsies, ja, un ļoti daudz problēmas, ja, arī ir no tā. Kaut arī botuks efekts, ja, tas nozīmē, ka apstādinām muskuli, ja, tas nozīmē, ka apstādinām apasiņošanu un viss cits process, ja, nu, tas tas pats princips. Tas ir uz laiku, bet tas var būt, teiksim, tā, kas mums vēl? Protams, mums ir jānodrošina arī pareizu sabalansētu neirohormonālo darbību, ja, lai mūsu organismā, kā saka, nepastaigātos stresa hormoni, ja, kroniskā veidā, ja, kā piemēram kortizols, ja, kas ir viss tāds nepatīkamākais hormons, ja, kas ja, principā visus procesus novirza uz noārdīšanos, uz novecošanos, ja. Nāvis hormons, viņš jau tur klāt. Nāvis hormons, to es nezinu tādu nosaukumu. Ir jau, jā. No, jā. Tā kā pa viņu jau daudz runā, bet, nu, viņš nav vienīgais, jā, tāpēc, nu, tas ir tā kā piemērs, jā. Bet cik manis organisms ir ļoti smalks un sarežģīts, jā, tad, principā, kultivēt sevi, es saku, vairāk mīlestības nekā, teiksim, nu, laika bailes, stresu, jā. Es saku, jo vairāk iepazīt pasauli, saprast, kā viņa
ir uzbūvēta, ja, tad arī vienkāršāk viss paliek. Ja. Tāpēc tas tā kā padomjums nu, savienībā sistēma, ja, nu, nu, tiksim, tiksim, mums, mēs bijām robežās, ja, un tagad atvērtās robežas, ja, tad nu, pavisam cita pasaule cilvēkiem tomēr, nu, tie, kas dzīvoja padomju savienībā. Un tagad rada īstenībā ļoti liels arī tādas, man liekas, stresu un bailes, ja, no visa jaunā, ja, jo tur bija komfortabli, praktiski, nu, vienmēr bija gaišā nākotne priekšā, ja, un, un, un tas kaut kas jauns, un kad atver robežu, ja, tas rada piemēram stresu. Nu, jā, bet, nu, dzīve ir dzīve, un laiks iet uz priekšu, ja, un tāpēc, nu, mums ir jāiepazīst tā pasauli, jāpieņem, kāda viņa ir, un jādara viss, lai mēs dzīvotu tomēr priecīgi un laimīgi, būtu veseli un skaisti un jauni, vai ne? Tā, kas vēl ir svarīgi? Vēl ir svarīgi, lai visos šķidrumos, jā, oksidēšanās, redzēšanās potenciāli būtu uz negatīvo pusi. Jā, mūsu organismā notiek gan oksidācijas procesi, jā, nu, tos var teikt, nu, kad, nu, noārdošie, jā, procesi, jā, nu, piemēram, kad, nu, teiksim, varī mums jāpārstrādā, jā, nu, piemēram, tas ir piedarpja oksidēšanās procesi, jā. Reducēšanos ir procesi varāk tie atjauninošanās procesi. Atšķirās viņi ar to, ka pie oksidācijas procesā elektronus mēs patērējam, jā, reducēšanās procesiem mēs elektronus atdodam, jā, lai kaut ko saremontētu, jā, tur, lai enerģijai iedotu, jā. Un tāpēc ir jābūt tam potenciāli vairāk uz to, lai mums organismā ir daudz elektronu, jā, lai mēs vienmēr jebkurā brīdī, jā, varētu visus procesus, tiksim, nodrošināt, jā, kompensēt, jā, un tāpēc mums ir vajadzīga tāda vide, jā. Tāpēc mums arī ir brīnišķīgais ūdens, kur pēc tam Indriņu pastāstīja. Un, un, un. Jā, jo, teiksim, jā, līdz ar to, ka arī visu laiku mums tā barība, ko mēs ēdam, jā, tā mana mīļā kola, cik viņa tā kolai ir oksidēšanās, reducēšanās potenciāls, tu zini par viņiem alas. Plus 500. Plus 500, jā, mūsu organismā. Oksidēšanās, reducēšanās potenciāls ir apmēram no mīnus 50, mīnus 100, jā, milivoltāžā. Un tad iedomāties, kad nāk kola iekšā mūsu organismā ar plus zīmi 500. Tad iedomāties, cik elektronus viņa grib no mums vispār. Jā, un kas, tiksim, cik elektronu mums vajadzīgi, lai vispār pēc tās kolas mēs sevi saremontētu. Tas ir, ja tas ir nežēlīgs, tiksim, organisma patēriņš resursu, ja? Lai tikai to kolu vat sev cauri izlaistu. Tāpēc es nezinu. Tad tuvāk, ko ir? Cilvēkiem ir ļoti liels resurs, pats viss skriež ar rumu. Resursi ir lieli, jā. Tikai saku jaunībā. Un pēc tam var kolu dzert kopā ar tableti. Tas arī ir variants. Saproti? Protams, bet neviens jau to vecumu nesaist ar jaunības kolu kopā. Nē. Es redzētu nogulēju, ko nedirdēju, ko kolu dar mūsu organismā. Es vēl otrēdu nestāstīšu. Es vienkārši uzdodu tādus jautājumus, lai saprotat paši, jā, lai būtu, kā saka, citiem, kuri noteikti... Tieši tā. Nu jā, tiksim, ja tā... visu tā sasumētu kopā un, kā saka, iztaisītu rezumē par novecošanos, ja, procesiem. Tad, principā, ir divi procesi, ja, kas arī ietekmē, kāpēc mēs novecojam. Tas ir tas, kad mums pavainās mūsu antioksidatīvā sistēma, ja, un brīvie radikāļi vienkārši mūs pieveic. Un otrs ir, kad mums pietrūkst enerģijas. Jā, un izbeidzāt enerģijas resursu, vai ražošana, vai vēl kas cits, jā, mums nepietiek enerģijas. Jā, un šie procesi divi īstenībā ir saistīti,
un es varbūt tādu mazu schēmiņu, lai saprastu vispār, ko tie brīvie radikāļi, jo, nu, brīvais radikāls varbūt jebkul, jebkas, jā, tas ir tas, kam nav elektronu, kas ir sabojājies, jā, un viņam nav elektronu, viņš mēģina no kaut kā cita paņemt, jā, un no dzīvām šūnām, jā, no organisma, jā, un tāda cīņa notiek organismā. Bet mūsu organismā ir pašiem sava antioksidatīvā sistēma, un to izpilda vairāk fermentu, galvenie no tiem ir superoksidismutāze un glutatīna un perikusidāze, vēl ir katalāze. Un šī sistēma apmēram izsīkst to zinātnieki, to pat Latvijas zinātnieki, ja runā ap 30 gadiem. Ja, tāpēc 30 gados faktiski tā robeža, īstenībā jau 25 gados ir robeža, jo organisms, piemēram, līdz 18 gadiem ieliek to fundam, piemēram, elastīnu. Faktiski līdz 25 gadiem notiek fundamenta veidošana, ja, tā organisma, ja, notiek celtniecība, ja. 18. Gados notiek elastīna ražošanas, var teikt, izbeigšanās, ja. Pēc tam viņš ražojās, protams, ja, bet tas fundaments, kas ir, ja, līdz 18, kolagēns līdz 25, ja, un pēc tam notiek tikai remontdarbi, ja. Fundaments ir ielikts. Tāpēc no 25 gadiem mēs par teikt, mēs sākam arī novecot. Bet vai nu ir ielikts, vai nu nav, vai ne? Jo, ja tas nav ielikts, tā jā. Novecošanās procesa tāpēc, ir ko, ļoti strauji. Jā. Jā, tāpēc, ko jūs ieliksiet, jā, saviem bērniem arī. Pēc tam strādāsiet, jā. Mm. Jūs... Tagad īstenībā man meitei draudzinājām ir 24, mm-hmm. man ir 45, un jā. Viņas galvenais saka, kāds var būt, ka tev labāk āda par mums? Nu, tāpēc, ka tas viss, tas ēdiens un viss mm. tas, kas, nu... Jā, jo par arī paskatīties, piemēram, tie, kas ir pēc kara dzimuši, jā, mm. viņi vienmēr ir slimīgāk nekā tie, kas ir pirms tur 30, nu, 20. Gados. Viņi ilgāk dzīvo nekā tie, kas ir pēc kara bērni, jā, kad, kad nav ielikts, nu, teiksim, tas kalcīgs, nu, vispār, kad bija bats, jā. Tāpēc to, ko ieliksi, jā, un to, ko mēs liekam saviem bērniem, jā, ar to viņiem pēc tam visu mūžu. Jā, mums jau it kā bats nav, bet mūsu ēdiens ir pilnīgi tukšs. Mums ir otrā galējība, ka mums ir tā pārbagātība, jā, ka mums ir, ka mēs pa daudz ēdam vienkārši. Cilvēkam, indīgo vielu pārbagātību. Jā, un mēs ēdam ne to, ko mums vajag, jā. Mēs apmierinam savas, tikai, es nezinu, tās smadzenes vai ko mēs... Jā, ar ēdienu, jā. Nu, teiksim, baudu, laikam, tur, nu, var... Sartarīt ir... trūkumi. Nu, jā, kaut kā laimi vai mīlestību aizēdam, nu, nezinu. Nē, protams, zinu, bet, nu, tā ir cita tēma. Atkal, bet es gribu par antioksidatīvo sistēmu pastāstīt. Dai. Kas notiek, jā? Kad mūsu antioksidatīvā sistēma, teiksim, viņai rodas grūtības, jā? Sākumā, kas notiek, tā ir šūnu dehidratācija, jo rodas izmaiņas kālija, nātrija, sūknī. Ja? Un mūsu šūna zaudē šķidrumu. Tas nozīmē, ja, var teikt, šūna ir sausa, rodas iekaisums, veidojas brīvie radikāli un te tas aburtēs loks. Ja? Pēc tam, kas notiek? Pēc tam iziet no mūsu šūnas magnīs. Ja? Magnīs rada vairāk problēmas muskuļos, tieši sirds muskulī, ja? Notiek muskuļu distrofijas, ja? Irdenī muskuļi, ja? Visādas sirds problēmas arī. Tālāk iziet hroms, hroms no šūnas. Ja? Kā mēs zinām, insulīns ir teiksim, atkarīgs no tā, ja, ne tā pateicu. Hroms ir tas, kas nosaka, kad insulīns pienāk, teiksim, pie, ar cukuriņu savu pie šūnas vārtiem, ja, viņš atver vaļā, kā saka, mutīti, ja, un ielaiž iekšā cukuriņu. Ja. Ja mums hroma šūnās nav, tas nozīmē, ka tas var novest jau pie otrā tipa cukura diabēta. Ja.
Jā, tālāk pēc chroma iziet kālijs no šūnas, jā, un tas var radīt nogurumu, vājumu, sirds ekstrasistolijas, jā. Tālāk iziet litijs, kas ir mūsu šūnu sārmainā rezerve, jā, kas uztur sārmaino vidi. Un ja litijs trūks, tad sākās tiksim, iziet ārā skābiem, ja faktiski viņi oksidējās skābiem fermenti, jā, un rada bojājumus mitohondrijos, jā, un rodās ATF, tiksim, ražošanas problēmas, novaina pašas mitohondrijas, jā, un līdz ar to enerģijas ražošana samazinās. Ja, no mitohondrijiem iziet dzels, ja, jo vispār dzels piedalās ATP sintēzē, ja, iziet dzels un virzās uz šūnas kodolu, jo principā dzels ir tas, ar kuru mehānismu notiek šūnu apoptoze, normāla fizioloģiska šūnas nāve, ja, bet šajā gadījumā tas rada DNS struktūras bojājumus, ja, un tas arī var novest pie onkoloģijas, ja? Tie ir brīvie radikāli, tā ir viņu, teiksim, daba, ja nestrādā vairs mūsu antioksidatīvā sistēma, ja, mai arī mēs nepalīdzam, ja? Jo faktiski lielākie brīvie radikāļu veidi, kas rada problēmas, ir skābeklis, ja? Skābekļa brīvie radikāļi, ja, tie ir 80%, ja, kas rada oksidatīvo stresu, ir vēl arī oglekļa un slāpekļa, ja? Bet tad, kad novainās mūsu sistēma, ja, bez palīdzības nu, nekādīgi neiztikt, lai mēs teiksim, saglabātu savu struktūru, jaunību, jaunu veselību. Un kādā veidā tad mēs varam savam organismam palīdzēt mūsu korāļu klubu ietvaros, ja? Es gribētu izcelt tikai dažus produktus, ja, bet principā es varētu nosaukt katru produktu, jo principā katrs produkts piedalās visai tajā sistēmā, ja, un katram produktam ir vieta. Ja, bet mēs parunāsim tieši, pat cik mums tēma ir anti-age, ja, tad tikai par pāris, ja, un ikdienas produkts, ko kas man patīk, ja, un ko es iesaku arī visiem, tas ir Coral Detox. Tas ir vienkārši līdz mūža galam produkts, kuru var lietot katru dienu un vajag lietot katru dienu. Ja? Un ja man kāds prasīs, vai pie viņa nebūs pieredums, ja, tad nāk, vienkārši nāk smiekli. Ja? Pieredums ir daudz ēst ja? Un maz dzert. Un viens no viņa produktiem, tas ir, kas tur ir iekšā, ja? Ja mēs tā izšķiet, tur ir 4 produkti ir iekšā. Coral Mine, kas ir mans vienkārši jaunības eliksīrs, ja? Ja viņam, kā saka, izšķidā to visu labumu, kas tur iekšā, nu, viņš faktiski to, ko mēs, to vidi, ko mēs nosaucām, ja? Viņš nosedz praktiski visu, ja? Nu, viņš neiedos, tiksim, tur varības vielas, ja? Bet praktiski visu. Tā, tad Coral Mine H500 un asimilātors, un kuru, es paņēmu, tomēr, ja? Un par Coral Mine Indriņa pastāstīs. Lūdzu. Par Coral Mine. Nu, kā jau Rita teica par to, kad mums ir tik svarīgi dzert ūdeni, bet tādu ūdeni, ko saprot un var uzņemt un atpazīst mūsu šūnas. Līdz ar to, kā daudz iedomājās, ka dzerot tēju vai no krāna ūdeni vai varbūt tās arī atvest no kāda avota, kas mums liekas ļoti labs. Diemžēl šie ūdeņi, nu,
tas nebūs tas ūdens, ko vajag mūsu šūnām un ar kuru viņas var tikt pabarotas. Jo arī avotu ūdeņi ir pilni ar dažādām minerālu vielām, kas ir ar ķīmiskām vielām, kas nāk no zemes avotiem un līdz ar to arī vairs šie avotu ūdeņi nav tādi, ko varētu mēs lietot uzturā un arī, kā domā cilvēki, ka tie ir dzīvi ūdeņi, tad iepildot pudelē un aizvedot prom no avota, tad vairāk šis ūdens nav dzīvs. Un ja viņš vēl ir ar ķīmiskiem savienojumiem dažādiem, tad mēs varam savam organismam nodarīt vairāk slikta nekā laba lietojot tādu ūdeni. Un tāpēc būtu vispareizākais dzert pareizi sakārtot ūdeni, kā jau Rita minēja, ar visiem minerāļiem iekšā, kas korāļu ūdenī tie ir 70 mikro un makro elementi, kas ir nepieciešami mūsu šūnām, lai notiktu visi procesi. Gan šis ūdens varētu ieiet mūsu starpšūnu šķidrumā un izvadīt ārā arī visus sārņus, jo ja tikai viņš ieies iekšā arī, tad un netiks ārā, tad tā būs tūska, vai arī, nu, tas būs labākā gadījumā, ja viņš tiks iekšā šūnā. Ja nē, tad viņš nemazām arī netiks, mēs vienkārši iedzersim šo ūdeni, bet mēs nepabarosim savas šūnas un līdz viņām neko neaizvadīsim. Līdz ar to ir svarīgi šie te mikro un makro elementi, kas ir korāla maiņa ūdenim. Tad ir svarīgs arī pH līmenis, ko mēs varam šim ūdenim piešķirt, iemetot šo te maisiņu iekšā ūdenī. Vēl ir arī svarīgs šis te oksidēšanās, reducēšanās potenciāls. Un arī ūdens struktūra kļūst pareizi, ieliekot šo te maisiņu ūdenī. Šis korāļu kalcija produkts tika radīts, jo pētot ilgdzīvotājus pasaules, tika secināts, ka Japāna ir viena no tām valstīm, kur ir visilgāk dzīvojošie cilvēki, kas arī sirmā vecumā labi izskatās, viņiem nav slimības un viņi ir dzīvespriecīgi un aktīvi. Un pētot dziļāk to visu saprata, kad viņi lieto visu savu dzīves laiku, lieto šo te ūdeni, kas tek caur korāļu smiltīm. Un korāļu klubs ir ieguvis šo te iespēju arī visiem piedāvāt šo te korāļu kalciju, kuru var lietot, un katru dienu mēs arī visu lietojam, un tas arī, nu, palīdz mūsu organismu sārmināt, lai neveidojās šīs te baktērijas un nekrājās sāļi. Mēs katru dienu dzerot ūdeni, viņu par to lietošanu arī. Jā, jā. Tad ūdens būtu jāuzņem mums mūsu ķermeņa temperatūrā šis ūdens jālieto, jo tādā veidā netiek patērēta lieka enerģija, lai mūsu šūnas atkal šo te ūdeni, nu, mūsu organismus uzsildītu, un līdz ar to mēs tērētu nevajadzīgu enerģiju un nevarētu izmantot citām lietām enerģiju. Un tad ūdens, sārmainais ūdens mums būtu jādzer no rīta, tukšā dušā, kad pamostamies, liekam maisiņu, korāļu maisiņu ūdenī, siltā, kādas 5 minūtes, lai pastāv, un tad dzeram maziem malkiem, kādas 500-600 gramus. Tad tālāk dienas laikā mēs šo te korāļu ūdeni dzeram starp ēdienu reizēm.
vai nu pirms ēšanas 20 minūtes pirms ēšanas, vai pēc ēšanas 2 stundas apmēram. Jo kuņģis ir vienīgā vieta, kur mums ir nepieciešams būt skābai vidēji, līdz ar to šis te koraļu ūdens, lai neapskāpētu šos skābi tajā laikā, kad mums ir pārstrādājis ēdiens, tad mēs nedzeram šo koraļu ūdeni. Un vispār nebūtu labi dzert klāt ēdot, jo tas tā kā nav labs ieradums, būtu jāveidojās. Nu, ja gribam dzert klāt, tad tās būtu tēja vai sula, ko dzert ēdienreizes laikā klāt. Un par daudzumu jau arī Rita minēja 30 ml cilvēku 1 kilogramu, tas būtu tas ūdens daudzums, kas mums būtu jāuzņem dienas laikā. Bet tu entropiju pastāstīsi? Jā, paldies. Es tev entropiju. Tas mūsīs vāk stāstīt. Nu, es tev entropiju. Es izstāstīšu ātri vienkārši. Par tiem jaunākajiem pētījumiem saistībā ar koroli un novecošanās procesa apstādināšanu. Ir tagad tie jaunākie pētījumi, ja mums vēl nav iztulkots tas pētījums, bet būtībā katrai dzīvē būtnei ir, teiksim, tas, te, ka viņa piedzimst, ieslēdzās šis te novecošanās vai nāves tas kots, ja? Nu, kad vienkārši, ja māju mēs nekopjam, pēc 200 gadiem viņa ir sabrukusi, ja? Un viņa saucās entropija, un tas ir, piemēram, arī, ja mēs tā salīdzinātu ar mobilo telefonu, mēs viņu nopērkam, sākumā bateriju tur 2 dienas, ja, pēc tam jau pusotru dienu, pēc tam 1 dienu, ja, tā tad mēs kaut kā zaudējam šo te baterijas savus iekšē, jebkura dzīva būtne, viņa zaudē šo te baterijas jaudu. Līdz ar to iestājās šī te novecošanās un entropija, ja, un arī novecošanās un arī tā kā enerģijas zaudēšana. Tad jaunākie zinātniskie pētījumi, ja, tā tad institūtā vienīgajā pasaulē, kur veic šādus pētījumus bija, un viņi secinājuši, ja, ka kaut kādā unikālā veidā šis te minerāla vielu kompozīcija, viņa novērš entropiju. Un šajā pētījumā rakstīts, ka tas notiek pateicoties ļoti retiem, un izcili retiem. Nu, es nezinu, kā pa latviski tas saucās, krieviski saucās rietkih iri češih minerāla. Tātad tur ir tik reti minerāli, kas ir vajadzīgi šai te baterijas atjaunošanai, kurus mēs praktiski dabā vairs nozīcijā viņi ir, un pateicoties viņu sakārtotajai struktūrai, kaut kādā mistiskā veidā šo te bateriju mēs varam atjaunot savu iekšējo. Tad mēs varam teikt, ka īstenībā korāla maiņa šī te kompozīcija, viņa ir īstenībā unikāls, viens no unikālākajiem un nu, tiem produktiem tieši arī jaunības saglabāšanā un šūnu atjaunošanā. Viss es esmu viens. Es saku, ka koraļu ūdens principā ir jaunības eliksīrs numur viens. Un saku, un koraļu ūdens pārklāja visas tās, saku, visas īpašības, kas vajadzīgas, lai organisms varētu normāli atjaunoties. Un es pat gribētu teikt, ka viņam nav tādas vienkārši vajadzīgās fizikāli ķīmiskās īpašības, ja, bet arī bioloģiskās un arī smalkā plāna īpašības, ja, ko zinātne vēl nespēja ar savu aparatūru, teiksim, noteikt, ja, bet tur ir, ja, tur ir info par to, kā jāatjaunos organismu, teiksim, kā jāatjaunojas organismam, ja, kāda jābūt ir organisma struktūrai, jo tās ir fosīlijas, kas mums ir, kā var teikt, ļoti miljoniem gadu sena informācija, ja, kas ir patiesa, ja, un viņa piedod mūsu organismam, ja, teiksim, to pareizo info, kā, teiksim, jābūt struktūrai, kā jānotiek fizioloģiskiem mehānismiem. Ja, tāpēc koraļu ūdens ir ļoti īpaši, ko zinātnieki, man ļoti prieks, kad turpinās pētīt, jo viņam parādījās interese. Ja? Viņi arī publicēs zinātniskos žurnālos, ja? Jo principā pasaulē ūdeni
īstenībā maz pēta. Ir, es faktiski pat mūsu kompānija meklēja, ja, kur varētu, tiksim, tādu, kam ir tādas aparatūras, ja, jaudīgas un specifiskas, ja, kas varētu pētīt ūdeni. Ja. Viņi atrada tikai no Slovākijā, es neatceros, cik vai 8 gadus vai 10 gadus vecs vai tas institūts ir. Tā kā mums ir arī, mēs turpināsim bez tam arī sadarbību, jā, jo viņiem ir interese un mums ir interese, jā, tomēr, kas ir vēl tāds, jā, ko, teiksim, var atklāt ar aparatūru, jā, ko zinātne, teiksim, vēl spēja, jā, un tāpēc saku, tur ir tādas smalkas lietiņas, jā, ko... No okeāna ūdens ir endomāks asins plazmai. Tāpēc arī viņi nāk no okeāna, jā, un līdz ar to tas analoģija ir ļoti būtis. Jā, jā. Tālāk, tur vēl ir svarīgi tas arī, ko teica par to jauno pētījumu, kad izņemot arī ārā maisiņu no ūdens, vēl joprojām notiek tā darbība tālāk. Jā, tāpēc, ka tu, saku, tur ir tāda kustība un dzīvība, jā, nu, mēs varam tikai iedomāties, jā, jo man ir arī ļoti daudz klientu, kas tikai dzēr korāļu ūdeni, jā, un tikai ar korāļu ūdeni jau rodās izmaiņas organismā, jā. Ja cevišķi cilvēkiem, kam ir problēmas ar veselību, jā, tās uzreiz var pamanīt, jā, tāpēc korāļu ūdens ir tas ūdens, jā, ko es iesaku dzert līdz mūža galam, jā, jo nav nekādu brīnumu uz pasaules, jā. Nav tablešu kastīte, jā, vai viena burciņa, jā, kas jums atrisinās jautājumu. Šeit faktiski tas noklāja, teiksim, visu to anti-age programmu, jā, pilnībā. Ja jūs dzersiet pietiekamu daudzumu, jā, katru dienu, jā, pēc, teiksim, pēc instrukcijas, jā, līdz mūža galam, jā, būs pavisam cita veselība, cita kvalitāte, jā, nebūs jāstāv rindās. Tā kā tas atrisinās ļoti... Uz plānveidu operācijā. Jā, nu, jā, bet es saku, cilvēki meklē kaut ko, viņi neredz, kas ir acu priekšā. Jā, dabā jau īstenībā. Tas tā kā sprīdīts, jā, laimi meklēt pa pasauli, jā, braucam. Tas apmēram no tās pašas sērijas ir, vai ne? Labi, tālāk par Coral Detox, jā, ikdienas produktiņiem. Ļoti man patīk H500, jeb ūdeņredes mīnus 500, ja. Tas arī ir viens tāds no unikāliem, šis ir zinātnieku radīts darbs, ja. Faktiski šeit ir ūdeņredes, ja. Jo, kā mēs zinām, ūdeņredes ir gaistošs vilku, ko nevar nekādīgi satvert, ja. Bet viņš ir radījis ūdeņredi kapsulās, ja. Tad ūdeņraža protons, ja, kas satur parasti dabā ir viens elektrons, ja, tad šeit viņi ir divi, ja, un tā es pierakstīšu, divi elektroni, ja arī šitā, tā būs laikam pareizāk. Ja. Un elektroni ir tie, ja, par ko mēs runājām, kas ir oksidēšanās, reducēšanās procesos, ja. Kas nosaka arī organismā raksturu gaitu, jā, vai uz atjaunošanos, vai uz, kā saka, uz otru pusi. Jā, un šeit unikāls ir ar to, kad, jā, kad pirmkārt ūdeņi radis, jā, kas nav, neaiziet kaut kur gaisā vai ūdenī, jā, bet viņu var, tiksim, saturēt faktiski silīcija tādā gredzenā, jā, un citu mikroelementu gredzenā, bet pārsvarās silīcija. Jā, kas arī ir, šitas te arī ir unikāls, jā. Tas arī ir par smalko tēmu, jā, elements. Un ko tad dara šīs preparātes H-500? Pirmkārt, viņš mums rada sārmainu vidi. Viņš izvada ūdenī šķīstošos toksīnus no organisma. Rada mums papildus elektronus oksidēšanās, reducēšanās potenciāli, jau uz mīnus zīmi nodrošina. Un faktiski viņš arī ir jaunības eliksīrs. Numur divi. Nu,
viņš uz vienas līnijas, ja? Tie tie produkti, kā es teicu, ko var lietot ikdienā. Un viņi ļoti labi, kā es, piemēram, lietoju no rīta pieceļos, siltā ūdentiņā izšķīdinu vienu kapsulu, ja? Un pirmais, ko es izdzeru, ja? Un tad es ķeros pie korāļu ūdeni. Ja? Viņu var arī kapsulēti, teiksim, tā darbība tad būs tāda prolongēta, nu, ilgstoša pa visas dienas garumā, ja, var arī, nu, es nu, peros, kā būs latviski, caur nutiem, tīru kapsulu, ja, bez, bet man vislabāk patīk, kad viņš ir ūdenī izšķīdināts. Tad, kad mēs izšķīdinām, nu, uzreiz, ja, tad mēs varam palīdzēt pie kuras akūtas situācijas, vai tā ir kaut kāda intoksikācija, vai mēs slikti jūtamies, vai mums ir nogurums, ja, mums ir galvas sāpes, vai mums ir temperatūra, ja, visos šajos gadījumos, ja, viņš mums der. Ja, viņš ir pirmā palīdzība, ar kuru mēs varam sev palīdzēt. Mums nav jāslienās pie ibumetīna, ja, mēs varam paņemt H500 atvērt, ja, un varam risināt problēmas, ja, kaut vai jums dedzina kuņi, ja, nu, arī ar šo preparātu nav jāķer soda vai tur kaut kāds renīns vai, nu, citi antacīdie līdzekļi, ja. Tad H500 ļoti labi mēs varam noņemt, ja. Tad nākamais pretprāts ir lecitīns, tā īsumā, ja, tas ir faktiski acetīlu holīna tāds priekštecis, ja, tāpēc viņš ir vajadzīgs mums nervu impulsu pārvadēji, viņš ir kā žults dzinējs, viņš izvada tauko šķīstošos toksīnus, ja, mums katru dienu, viņš ir vajadzīgs tiksim pie hormonu sintēzi, ja, steroīdo hormonu, dzimumu hormonu sintēzi, ja, kopā holesterīnu vilmaiņā, fosfolipīdi vienmēr asinsvados ir attiecībā 1:2, lecitīns, fosfolipīdi 2, ja, piem holesterīns 1, ja, tā ir pareiza asinsvadu sieniņa, ja, kas ir elastīga, ja, un pilda savas funkcijas, ja, un nedod holesterīnam sieniņā, kā saka, prevolēt, ja, bet viņš holesterīns arī ir labs, nu, tikai viņam tur tā, bišķiņi viņu apsaukā, ja, bet, nu, viss ir tad, kad ir disbalans. Tātad lecitīns ir plaušās alveolu sīkajā vienībā, tur ir tāda vieliņa surfaktāns, ja, kas piedalās skābekļa un ugļskābās gāzes vielmaiņā, ja, kur vēl es nepieminēju, nu, visu viņš ir. Viņš ir šūnu sastāvā, nu, membrānu sastāvā, ja, nu, visur. Tā ir tā lieta, kas mums katru dienu ir vajadzīga. Smadzenes, nu, smadzenes mums faktiski sastāv, ja, ar ko mēs domājam, ja, nu. Būtībā, nu, pie jaunības viņš arī ļoti, man liekas, izteikti varētu raksturot viņa iedarbību tieši šūnu dalīšanās spējas nodrošināšanā, jo, ja nav elastīga šūnas membrāna, tad arī nevar sadalīties. Tad vispār, ja mēs neesam dzīve elastīgi, nu, vai, tad vispār, nu. Ja mēs esam sausi neelastīgi, tad vecums... Ja mēs špagāt nevaram uztaisīt, tad mēs, mums ir viss. Jā, tālāk, asimilators, ja arī es uzreiz pieminēšu visus fermentus, kas šī kompānija arī man visi patīk, ja. Viņi atšķirās tikai ar dažām tādām niansēm, ja, kad ir, teiksim, papāja, ja, vairāk iedarbojās uz ogļhidrātu vilmaiņu, ja, kas palīdz mums sagramot produktus, ja, plus dziedē mums, ja mums ir kūņu zarnu traktā erozijas kaut kādas, ja, viņi uzreiz piemeklē labās, nu, vajadzīgās aminoskābes, lai visu mums ļoti tādu restaurētu. Jā, Jurčik, tu nesatrauc. Tu vēl to nezināji. Jā, tāpēc papāja var dot bērniem mierīgi, jā, ceļojumos pret parazītiem, jā, baktērijām, saindēšanām, jā, pie, kad ir saaugstēšanās šķidranam krēpes, jā, nu, nu, kur tik papāju nevar ielikt visur. Digestable un asimilators ir ļoti līdzīga atšķirība, varbūt ir tā, ka digestable mēs varam lietot pie aknu problēmām arī vairāk. Un asimilatorā ir papildus vēl A un D vitamīnas, ja, kas arī ir ļoti svarīgi mūsdienās.
Un šeit, principā, gan uz ogļhidrātu vielmaiņu, gan uz olbaltumu vielmaiņu un lipīdu vielmaiņu, ja mēs palīdzam organismam fermentatīvi sašķelt barību, ja līdz monomēriem, ja, un tie ir fermenti, kas nekad nerada pieradumu, ja, kā dzīvnieku valsts fermenti, ja, un viņi neiet uz galvas smadzenēm, un galvas smadzenes nedod pēc tam signālus atpakaļ aizkuņģim, lai beidz ražot, ja, tāpēc mēs tikai atvieglinam, ja, aizkuņģi dziedzera, teiksim, to darbību, ja, jo arī fermentatīvā sistēma mums katram ir noteikta, ja, arī viņa, ar viņu ir jābūt ļoti tā uz jūs, ja, kad, nu, nedrīkstam viņu pārtērēt, ja, tāpēc šī palīdzība mums tā kā nodara katru dienu, ja, pat arī jūtam, ja tur kaut ko pārēdamies, nu, tad vienmēr asimilātors līdzi ir, ja, nu, gadās, viss kaut kas gadās, ja arī, nu, ēdam kaut kādas produktus, ja, kas mūsu organisms, nu, tiksim, mums pietrūkst tā fermenti, ja, kas to pārstrādā, ja, vienmēr šie fermenti nāk palīgā, ja, tāpat arī alerģisko slimību gadījumā, ja, un lai neveidotos autoimūnās slimības, ja, arī pret parazitārijām, tiksim, visām programmām, ja, un ikdienā mēs varam lietot, ko es vēl par tiem šiem mīļiem produktiem nepateicu. Viņi nodrošina to, ka tā āda ātrāk atjaunojās. Jo, ja nav fermentu, tad viņi, tā, nu, jo vairāk fermenti, tā kā, jo jā. Kvalitatīvāk tas ragas lānīts novobās. Tas ir, nu, tā kā no ārpuses, ja? Mm-hmm. Jā. Nu, nē, jā. No iekšpuses. Ai, no iekšpuses arī, jā. Nu, labi. Tālāk. Ļoti man patīk divi produkti. Es pastāstīšu, kāpēc man viņa patīk. Par cik mums antioksidatīvā sistēma jau izsīkst, kā es jau teicu, ap 30 gadiem, tad viņai kaut kā mums ir jāpalīdz. Ja? Un viņa, teiksim, tie fermenti, kas sastāv no noteiktām sastāvdaļām, jo tur arī ir obaltumvielu daļas, ja? Vai mikroelements, ja? Un tāpēc mums ir viņiem jādod, teiksim, vai kursa veidā, ja, vai ikdienā, ja, kaut kādas devas, tieši tos elements, kas ir vajadzīgs mūsu superoksidismutāzē, ja, un glutationa peroksidāzē, kas ir mūsu antioksidatīvā sistēma. Ja, varbūt kāds pat ir tur dzirdējis, kad Amerikā tur glutationa tur šitās te injekcijas jau taisa, ja, ja, principā, tas ir viss par to antioksidatīvo sistēmu, ja, pie mums vēl tas nav, ja, bet mēs to varam mierīgi izdarīt iekšķīgi, jo atsevišķi mums glutationu, teiksim, nepārdod, bet viņš veidojās no neaizvietojamām aminoskābēm mūsu organismā, ja. Un ir svarīgi trīs aminoskābes, kas ir vajadzīgas antioksidatīvai sistēmai. Tas ir glutamīns, tas ir glicīns un tas ir cisteīns. Ja? Tikai L formas. Ja? Mums vispār viss vajadzīgs L formas, jo viss mums griezās uz kreiso pusi. Viss, kas griezās uz labo pusi, mums kaitē. Un, tiksim, kā mēs varam iegūt glutamīnu, ja, mums glutamīns ir protivitī sastāvā, ja. Glicīnu mēs iegūstam no aminoskābas treonīna, ja, kur tālāk arī glutationis, ja, veidojās, un tāpatās mēs cisteīnu varam no neaizvietojamās aminoskābas metionīnu, ja, iegūt. Tāpēc visi ceļi vaļā, ja, un principā pie anti-age programmām mēs arī, teiksim, pat sev nozīmējam lielākas devas bišķiņi nekā ir ieteiktas, ja? Bet tas ir kaut cits jautājums, ja? Bet principā kursa veidā vai ikdienā, ja, jālieto būt 4 kapsulas dienā, ja, 2 no rīta, 2 vakarā, vai arī pirms sporta, ja, un pēc sporta, ja, bet nu tā dozēšana katram ir arī ļoti individuāla. Ja, un mums ir ļoti svarīgi, lai katru dienu būtu tās aminoskābes ir sevišķi, kas neēd gaļu, ja, kam, nu, īpaši trūkst, ja, šīs aminoskābes.
tālāk. Bet arī amniskābes ir vajadzīgas jebkur celtniecība, imunitāte, hormoni, jā, fermentatīvā sistēma, jebkāda aknu darbībā, jā, ļoti svarīgi, jā, lai vispār kaut ko atjaunot, pie jebkuras saustēšanās slimības, pēc tam rehabilitācija, tās ir amniskābes, jā, lai mūs atjaunotu. Un kas vēl saistībā ar antioksidatīvo sistēmu, tad man patīk ļoti aktivīns. Ja, jo te principā ir visas tās lietas, ja, kas vajadzīgas antioksidatīvai sistēmai. Un viņai ir vajadzīgs cinks, viņai ir vajadzīgs E-vitamīns, viņai ir vajadzīgs varš, viņai ir vajadzīgs mangāns, ko es nepieminēju, un selēns. Ja, un principā šī aktivīnā ja, ir vēl vairāk, ja, tur ir arī polifenoli, ja, tur ir vino kauliņu ekstrakts ja, un peru pieniņš. Un vēl dažādas lietiņas, ja, laikas vairāk nestāstīšu, ja, bet tās ir tās lietas, kas ir vajadzīgas mūsu antioksidatīvai sistēmai. Ja, to var darīt vai kursa veidā. Dozēšana arī ir atkarīga, teiksim, nu, no 1 līdz 3 kapsulas dienā aktivīnas. Ja? Protivitī? Protivitī, es atkal 4 tabletes dienā. Jā, bet tur arī, saku, atkarībā no to, ko mēs gribam... izveidot savā organismā, tiksim, arī devas ir, no devām ir ļoti daudz kas atkarīgs, ja, bet tā mēs kaut vai pat vienai tabletē dienai ēdot, ja, mēs, nu, tikai esam ieguvēji, ja, jo protivitī ir vienīgā burciņa, nu, var teikt, ko es vispār zinu, ja, amenuskābu sastāvi, kas uzreiz pēc 15-20 minūtēm, ja, nesagādājot nekādas grūtības aknē, nokļūst šūnās, ja? Tāpēc nerada papildus kaut kādas kalorija patēriņam, ja? Un tās ir unikālas, nu, var teikt, aminoskābes, ja? Augu izcelsmes, kas, teiksim, darbojās jau momentāni, ja? Un to var no rīta, piemēram, redzēt, uzreiz viss kaut kā kompaktāk muskuļikumu. Viņas var just kaut kā, tas viņas ir vienkārši fenomenāli. Jā, viņas var just. Tie, kas vēl jūt, var just. Tie, kas vēl redz, tie arī redz. Jā. Bet par to recepti vienu uz 10 kg svara. Par kuru receptu? Nu, ir tā, tāds, ka vienu uz 10 kg svara. Jā, nu, tāpēc saku, tur ir tās dozes atkarībā, ko tu gribi, teiksim, iegūt, jā, nu, kaut ko kādu konstrukciju savā organismā izdalīt, nu, izdarīt, jā. Tur ir liels devas, jā, tur, es saku, tās iesākuma devas vismaz 8 kapsulas dienā, 10, jā, tas ir, tad ir ļoti labi rezultāti, jā, pēc tam 4 ir uzturošās, 4 ir uzturošās, jā, pie, piemēram, anēmijām, jā, kur, piemēram, eritrocītu skaitu samazinās, jā, vai arī pat hemoglobīns, jā, ļoti bieži ir problēmas antioksidatīvajā sistēmā, nekādā dzelzī, ja, jo arī eritrocītos ir šie fermenti, ja, un tie nosaka arī viņu stāvokli, teiksim, asins rites, ja, nu, eritrocītu. Tu domāji, antioksidatīvajā sistēmā ir aminoskābju sistēmā? Anēmijas, anēmijas rodās dēļ tā, kad mūsu antioksidatīvā sistēma nepietiekami strādā. Nopietiek paceļot antioksidantu. Jā. Mm-hmm. Paceļot antioksidantu, teiksim, to kvalitāti, ja, ar aminoskābēm un vielām, kas ir vajadzīgs tur selēns, cinks un E-vitamīns, mēs ceļam anēmiju. Mēs normalizējam, ja, mm-hmm. asins ainu, eritrocītus, ja, vai hemoglobīnu, ja, to pašu feritīnu. Ja, tā kā tā. Kas vēl? Ah. Pie mīļajiem man patīk hidrasaltātri. Faktiski tas ir, arī tur ir ūdeņredz un silīcijas savienojums, ja, kas vairāk tiksim, padzirdina šūnu, sašķidrina labi barības vielas, ja, strukturē. Ja, un faktiski viņu var liet jebkurā šķidrumā, ja, kafijā. Ja, kafija jums pārvērtīsies vispār par burvju dzērienu, ja, jums, tā kā šitas te man ļoti patīk, ja, zupā var liet, cik tu zupā lepi liens. Par to alkalo vidi, tur arī?
Nē, pH, es nezinu, tieši par pH sārmainumu, es nezinu, bet loģiski, jā, bet loģiski, jā. Es domāju par vīnu un visādiem citādiem gardiem dzērieniem. Nu, zin kā, mums jau ir svarīgi arī tās, kā viņš sauc, organoleptiskās īpašības vīnam, jā. Tāpēc, ja mēs viņam mainīsim pH, ja, vai, kā tu zini, skābeņu zupē, nomainīsim pH, viņa vairs nebūs skābeņu zupa. Jā. Tāpēc vīnos ieliet viņu diez vai. Ar vīniem ļoti labi ir fan detox, ja, ko arī es gribēju pastāstīt. Ja, ja jūs negribat noreikt no vīna, ja, tad varat lietot pirms. Bet ja jūs gribat, tad nelietojiet pirms. Lietojiet pēc, lai jums otrā dienā nebūtu slikti, ja? Lai būs, jūs būtu kā cilvēks. Ja? Protams, labāk ir nedzert, bet, nu, bet mēs esam tikai cilvēki, ja? Kurš vairāk, kurš mazāk, vai ne? Bet kad ir palīgi jaunajā gadā fan detox pēc šampāniešu, ja? Tad 1. janvārs vienmēr ir daudz burvīgāks nekā bez fan detox, vai ne? Jā. Bet ja tā nopietni, tad arī ļoti ģeniāls produkts ir fan detox, jā, tieši aknu detoksikācijai un atjaunošanai. Jā, jo, kā mēs zinām, aknas ir vienkārši unikāls orgāns, ko dara, ko viņš dara, tas, to es nezinu, vai kāds palīdz. Viņš dara visu. Jaunības orgāns. Nu, jā, nu, viņš sintezē visas mūsu barības vielas, jā, teiksim, visu, ko mēs te apēdam, jā, viņš mēģina no tā visa, jā, visiem tiem gabaliņiem, cilvēkam vajadzīgos gabaliņos salikt, ja, visas vielas, ja, lai struktūra mums, vai kā saka, čileviķiskai struktūrai, ja, veidotos. Nu, vat, tāpēc aknas arī ir ļoti svarīgas, tāpēc vienmēr tie holesterīna sintēze 9% notiek aknās, ja, mums tagad skatos, ka visiem ir holesterīni augsti, zema blīva proteīni ir augsti. Jā, tāpēc jāsāk problēma risināt aknām, un tas ir tieši radīts tai problēmai. Arī, kam ir taukainā lipodistrofija, jā, sāk veidoties, un ir, jo nākamā stadija ir aknu ciroze, jā, tāpēc, nu, tas ir jautājums numur viens, jā. Cukura diabēts, jā, visi fermentatīvie traucējumi, jā, visu meklējam aknās arī, jā. Tāpēc fan detox mājās vienmēr, jā, tāpēc kaut kā dzerot alkoholu, mēs uzreiz pretīndi varam, nu, tā saka, lietot, jā, lai it kā patīkamais pārvēstos arī par, teiksim, mēs uzreiz normalizējam visus procesus, jā. Laikam mums ir jābeidz, vai ne, šodien? Mēs kā jau pietiekoši par produktiņiem arī pateicu, jā. Tā kā esiet veseli, jauni un skaisti, un dzīvojiet tiešām piepildītu dzīvi, jā, un interesantu, un lai būtu ar kruķīšiem jāiet, jā, un, kā saka, un 80-90 gados, nu tā gribas paskriet, vai ne, tie 90. Tāpēc, cik mums katram ir atvēlēts, jā, nu, katram savu programmu, nu, tomēr viņu kvalitatīvi nodzīvojam, jā. Tāpēc mums ir zināšanas, mums ir produkti, to var izdarīt. Bilorons, pentakā. Jā, bilorons, nekārši. Par ko nākošanā? Jā, bilorons, jā, teiksim, revitalizācija, organisma. Viņš iedarbojās uz CD44 receptoriem, un tādi ir fibroblasti, kas veido saistaudus. Tie ir chondroblasti, kas veido skrimšļaudus. Tie ir osteoblasti, kas veido kaulaudus, jā, visur, kur viņa organismā mums ir, jā, un, teiksim, saistaudu mums ir ļoti daudz visur, jā, pat smadzenēs. Tāpēc faktiski notiek organisma atjauninošana, jā, un revitalizācija nozīmē, kad tā veido jaunības struktūru, jā, nevis kaut kādu citu struktūru elementu izdali, jā. Locītavās tas veicina skrimšļa augšana, ja, sinoviālā šķidruma paša izdali, ja, ādā tas ir trešā tipa retikulārā kolagēna, ja, veidošanos, ja, kaulos, es domāju, kad mūsdien pie osteoporozes, ja, arī nebūtu paslikti visu salikt pa plauktiņiem, ne? Tāpēc
un arī smadzenes ļoti labi ietekmē. Un arī pēc kaut kāda tieši rehabilitācijas periodā, pēc saaukstēšanās, pie plaušu slimībām, jā, pie, nu, nu, pie visa. Nu, nav lietas, pie kā nevarētu viņu pielietot, ja? Jo visur revitalizācija ir vajadzīga mūsu organismā. Un viņam ir tādas tiešām spējas. Tās faktiski ir blaknes viņa, ja? Domātas bija skrimšļu saremontēšanai. Un sanāca, ka visu organismu var saremontēt. Tāpēc, nu, arī paldies zinātniekam, ja, vācu. Un ir mums arī pieredze un rezultāti, tāpēc mēs par to varam būt droši, ja? Tā kā visi mīļie, droši vien, ka jābeidz, visiem jau jāiet mājas darbi darīt. Tāpēc līdz nākamajai reizei.